Līdz šim NATO sabiedroto kaujas grupa, kuras vadību uzņēmusies Kanāda, bija sauzemes spēku mehanizētās kājnieku brigādes komanda pakļautībā. Taču turpmāk tā tiek nodota NATO daudznacionālās brigādes vadībā. Šis ir vēsturisks notikums. Komanda pakļautības maiņa nozīmē, ka tā ir pēdējā lieta, lai šeit Latvijā uzbūvētu starptautisku brigādi. Un mēs esam patiesi pagodināti par šo, jo īpaši redzot, kādu darbu mehanizētā kājnieku brigāde ir ieguldījusi pēdējos 7 gados. Tāpēc šis ir pēdējais solis, lai parādītu NATO spēku apņemšanos būt šeit, Latvijā. Lai turpmāk Latvijā būtu vēl viena spēcīga kaujas brigāde, darbs sākts 2022. Gadā, kad Latvija un Kanāda parakstīja deklarāciju par NATO paplašinātās klātbūtnes Latvijā kaujas grupas stiprināšanu un turpmāko attīstību. Pērn parakstīja ceļakarti un jau šodien tā nodota brigādes vadībā. Sabiedroto skaits mūsu valstī tikai palielinās. Mēs arī savus karavīrus nodrošināsim starptautiskajā multinacionālajā brigādē. Līdz ar to nav tā, ka kaut kas te pilnīgi pārtrūkst un saraujās. Runājot par kaujas spējām mūsu brigādes, viņas, protams, uz brīdi samazinās, bet mēs intensīvi strādāsim, lai turpinātu attīstīt iesāktos projektus, lai mūsu brigāde ar laiku būtu tikpat muskuļaina kā starptautiskā. Sabiedrotie pašlaik uzturēsies Ādažu militārajā bāzē, kas nozīmē, ka nu tur būs divas brigādes. Valsts prezidents uzsvēra, ka uzņemot tik daudz karavīru, Latvijai ir ļoti svarīgi nodrošināt infrastruktūru. Protams, ka tā ir ne tikai Latvijas atbildība, to mēs darām kopā ar sabiedrotajiem, bet karavīru izvietošana, mācību organizēšana Ādaži ir par mazu. Tāpēc arī Sēlijas poligona attīstība ir kritisks jautājums. Es pats vasarā apmeklēju poligonu, redzēja tos pirmos darbus, kas notiek, bet gan mācību bāze, gan karavīru izvietošana, tas ir pirmais. NATO daudznacionālo brigādi sastāda 14 sabiedrotās valstis, un tas ir vislielākais pārstāvēto valstu skaits austrumu flangu valstu starpā. Aleksandrs Trauma, Mārtiņš Avots, Latvijas televīzija.